Don't underestimate the Force. Viņš taisīs arī savus video podcastus. Viņš izdomāja, ka vajag kaut ko tādu kreatīvu. Šeit gan nav koku, lai gan es varu paslēgties. Izvelc. Jā, un cimdiņi man ir. Izvelc un nomet. Tāds pats kā Raimondam. Nē, Raimondam ir tāds pats kā man. Nevis man ir tāds pats kā Raimondam. Māri, vārdu kamerai. Skaudēt, es esmu jau.